Mesec svejci na cenim je, dáme som kungi zani on mei ten snuku old on nam iratkal jauns videoklip sum kajus rad za tis nesu viens pats bet jau atkal jau kuro reiz esmu kopā ar savu burvīgo Elizabetīti. Čau! Jā, nu kā tev iet ko? Paigais surprise, jūs atkal esat. Nu jā, atkal tu, jā. Piedodies, atkal es. Jā, nu nekās, nu nekās. Es esmu ļoti apmierināts, ka Elizabete asistē, jā, tāpēc viss ir čiki puki, jā. Nu ko, ko mēs šodien Elizabete filmēsim? Kāds būs šis videoklips? Ēdīsim kaut ko, jā? Ēdīsim. Nu jūs jau redzat video nosaukumā. Skatītājs, tā padomā, varbūt nomainu nosaukumus testējam saldumus TV. Testējam saldumus TV. Jā, manuprāt, mums vairāk ir testēšana nekā citi videoklipi. Jā. Testēsim saldumus no Kipras, mīļie dāmas un kungi, zēni un meitenes. Elizabetes brālis bija aizbraucis uz Kipru un viņš redzēja to, ka mēs ļoti aktīvi filmējam šo saldumu videoklips. Viņš izdomāja mums no Kipras atvest, lūk, kur viens šāds maisiņš un vēl viens šāds maisiņš un šeit iekšā. Jā, tāpēc paldies Elizabetes brālim, mīļš. Nu ko, testēsim, vai ne, Saulīt? Vērsim vaļā, es domāju, ar kurējo maisiņu. Es domāju, ka sākam ar šito. Sākam ar šito maisiņu. Paskatīsimies, kādi tad ir tie saldumi. Nu, pagaršosim arī, protams, nogaršosim un padalīsimies ar iespaidiem. Tā, pirmais, ko šeit var redzēt, ko viņš mums ir atvedis. Šādas piecas, veselas piecas šitādas kastītes. Man nav ne jausmas, kas tur ir, izskatās kaut kādas zemenes. Lūk, kur šitāda te ir. Te ir tas te granātāplos, banāns, zemenes ar apelsīniem un citronu, parastās zemenes un šokolādes garš. Varam vaļā zemenīts, ja? Jā. Nu davai, testēsim zemenīts. Izskatās. Jā, gribas redzēt, kāda Kiprā ir tie saldumi. Tā, zemenīts. Nu, okei. Varam vaļā. Kā te viņas varās? O, viņas ir šitādas. Pūdercukurā. Pūdercukurā šitādas ten. Wow! Viņas šitādās mukā. Narkotikas. Evu. Līniju. Paga. Šitās jau uzmanīgi ir. Nu, davai, ņem iekšā. Ņemam pa vienai. Šāds pūdercukurā, jā. Šāds pūdercukurā, es nezinu, var redzēt, nevar redzēt. Viņš krīt. Labi, davai, čirs. Tā ir želē konfekts. Želē konfekts, jā. Apmēram tādā stilā. Paēj. Nesalīdzināt ar pagaišajo, ne? Jā. Kas tu bija? Japāna bija pagaišajo. Vot Japāna gan bija sūts, jā. Bet nu šitās. Šitā tev Japāņi nesāk meklēt. Nē, nesāks. Nē, šitām smēš, vai ne? Jā. Šitās ir smēš. Labi, tais nākamo. Šokolāde. Nu, plēs vaļā. Tā, es tik man rādu. Šitās ir tā kā tāds gaiš brūnīgs. Arī pūdercukurā, jā? Jā. Jau, te viss ir pūdercukurā. Jā. Jau, bet viņam tu laikam šitās ir baigā topā, jā? Paņēm burvīgi šķērītes, lai varētu viss tā vieglāk smukāk atplēst vaļā, jā? No, pasmaržo. Pēc šokolādes dzēriena. Šitādas ten končiņas. Nu, davai, pa vienai. Ņemam. Cheers. Davai, cheers, mate. Nu tā, vai ne? Un šokolādēm. Jā, šitas tā. Nu, nav baigi gūt. Zemenes bija labāk, šitās bija labāk. Nākošā mums ir ar ko? Ar granātāblo, kekse. Nu, davai. Nu, šās izskatās labāk kā zemenes, nekas paigi niečišķos. Jā, nu davai, testējam. Izskatās gluži tā patās. Pūder cukurs pa visturien, viss tā pienākās. Lūk, šādi. Viss uz biksēm. Nu, bet tas normāli. Labi, neasaks. Čiers. GG. Nu, granātābols kā granātābols. Nu, nolaid, apēd. Iešņauts. Apēd. Iešņauts nāsīt. Iešņauts nāsītī. Maikls arī skatās tā uz mums no malas un domā, ko te tie vecāki ir, ko te viņi nodarbojās, jā? Bet šitās kaut kā... Es vairs negribu. Es nezinu.
Es nezinu, man kaut kā... Te ir banāni, ķiršu, vaniļas. Jā, reku vēl mums palikās. Jā, bet šitās netaisam vaļā. Nē. Nē, nē. Mums te vēl daudz. Viņas ir diezgan... saldus. Jā, viņas šausmīgi saldus ir. Šausmīgi saldus. Reku vēl te ir citrons. Mikst. Citrons zemene, kaut kas tam līdzīgs. Šitāds mums ir vēl palicies. Un tad ir banāns čerī. Banāns čerī, šis varētu būt labs. Bet... O, man kādi viņas sauc man reizes galvu. Jā, šitās ir šausmīgi. Davai, ņemam nākošais maiss. Labi, ķeramies pie kaut kā nopietnā. Čips. Čipsi no Kipras. Lūk, un Lays. Bet šī ir no pašas tālās Kipras, jā? Kaut kāds kokteils. Kaut kāds kokteils, jā? Nu, davai. Testēsim. O, smaržo labi. O, pavus. Šādi tur iekšā ir. Nu, kā jau čipsīši? Jā. Nu, davai, testēj. Ņemam pa vienam. Pa vienam nav ko tur vairāk, davai. Ejo, tur kaut kāds... 10 eiro tu laimēji? 10 eiro! What the fuck, bro? Laimēji 10 eiro! Lai Maikls ir... Džordži! Dēliņ! Maikls ir pievienojies mums skatītājā savādāk, viņš viens pats no šeit. Eiro. Bet 10 eiro tikko vinnējām, jūs varat to iedomāties? Es tikai, nezinu, kā viņi kā to 10 eiro var dabūt ārā. Patiesībā! Bet re, kur ir 10 eiro? Kīpras čipsu pakā 10 eiro izcēlām. Wooo! Baby! Yes. Nu ko? GG, GG, GG. Nu ko, ejam tālāk. Tas ir kaut kāds, heroes, kaut kāds arī šokolādīti, kaut kāds konfektīts, ja? Šādi izskatās paciņa. Nu, izskatās tā tīri, varētu būt ok, ne? Paskatieties, kas te ir! Oh. Paņem, paturi. Šeit tas garš. Šī tādas, te ir daudz, daudz. Viņas ir vispārībā angļu konfekts, bet tas ir no Kipras, tā kā šitās nav. Ā, tās ir kā angļu konfekts, jā? Jā, ir Heroes and Celebrations. Ā, bet tā kā Kiprā ir pabijušas, jā? Jā, Kiprā no Kipras viņas ir vestas, tā kā. Šito, mēs, ko mēs testējam šitās? Jā. Tu jau moči iekšā? Kā kinderolu. Kā kinderolu? Jā. A kā tu manējais būs? Ok. Es nevadītu visu. Jā, kā kinderolu. Reāli kā kinderoliņ, jā. Tas pats, vai ne? Jā. Ritīgi tas pats. Nu ko, ejam tālāk, mīļie skatītāji. Mums ir palikušās vēl, nu nav baigi daudz lietiņas, jā? O, nu ko, šāda šokolādīte. Cyprus čokolāte bār. Ar visu kartīti virsu arī, jā, atālot. Nu, davai, atlēšam vaļā, nav ko te... Nav ko te žāvēt, jā, melnā šokolāde ar riekstiem. Nē, bez riekstiem šitādi, ten tā aplīt, jā. Nu, pa bišķiņam nolaužam, ne? Paņem maz gabaliņu. Oh my god! Kas tā garšo, no? Viņi maz, kubiciņu nolaužam. Es mums diez. Nu, šokolāde kā šokolāde. Es neko tur baigi īpašo neredzu, ne? Tā kā lētās šokolādes maksimāli garšo. Lētās šokolādes? Jā, maksimāli. Jā, kaut kāds maksimums lētās šokolādes. Jā, apmēram, tam līdzīgi, ok? O, kas mums te? Jasmīns. Jā, kaut kāds grieķu. Grieķu karoks te pat virsū ir, jā. O, kaut kāda šitāda. Arī šokolādes tāpelīte. Šitā ir ar iekstiņiem, jā. Šādi izskatās no priekšpusītes un šādi izskatās aizmuguru. Var redzēt riekstus iekšā, jā? Nu, davai, plēsīs! Nu, paņem, mēs gabaliņu. Ok, man tāds palielāks. Tas kā šokolādes un grieķu šokolādes. Kas šī ir? Jā, šitā labāk nekā tā. Jā. Šitā ir, šitā var pateikt, ka ir no dārgā gala, jā. Vai ne? Jā, tā bija, tāda parastā, šitā ir labi, jā. Smēr! Ejam tālāk, nākošā lieta. Mums ir kaut kāds, es nezinu, kas tāds ir sāli. Čivingam. Koša? Košlene? Papijan čivingam. Šitāds ten, nav nejās mums, kas tāds ir šitādā ten kartona. Košlene, nopietni? Šitā jāve. Esmu Kipriet, zinu. Ej, bet davai atslēm. Kā baznīca. Šito atstājam beigās, jo tā ir kožlene. Viņi smaža, bet baznīca. Jā, viņi kaut kā neīpaši, jā. Ok, labi, ejam tālāk. Nākošais mums ir, ho, ezelītes, beanie bar. Vēl vien izskatās, ka vēl vien šokolādī. O, bolto. Bolto un šitā ten ar visādām.
paskatieties, kā viņi izskatās. Ivar, pārāk daudz atveļas. Jā, es arī savu mazu gabaliņu, man jau īstenībā vairāk arī neiet iekšā. Baltā. Baltā šokolāda un kaut kādi MMDMs iekšā apmēram. Iecepti MMS, jā. Mums ir palikušas vajag tikai divas lietiņas. Un mums ir Oreo lakta. Šāda Oreo šokolādīte. Labi, izskatās, ka melnā šokolāde. Jā, melnā. Salpačot ir bilība, es negribu. Davai, davai. Tieši tā. Davai, čiers. Oreo. Oreo. No. Jā. Jūtams Oreo. Šitā ir garšīgi, jā. Man patīk. Es liekas galvenā ar saldumiem. Man patīk, smēš. Nu ko, pēdējā. Mums ir kaut kādas kafija pupiņu končiņas. Es nezinu, kas te ir. Kaut kāds halters kofija. Šitā sen iepakojums. Jā, smaržo pēc kafijas. Ledenes tās ir. Ledenes? O, šitādas ten ledenītes, jā. Ledenīte. Nu ko, ledenīt, ir laiks tevi nogaršot. Nu davai, es arī paņemšu. Jā. Jā. Sūkājamās konteksts, kurus garšo pēc kafijas. Reāli pēc kafijas garšo. Nu jā. Man ienest kaut kur. Ledenīt tu neesi sūkali. Jā. Ledenīt tev nevar pasūkāt. Slimā. Nu ko, mīļie skatītāji, nu mēs testējam to pēdējo. Mēs to pēdējo testējam to šito. Smaža pēc baznīcas. Viņi izskatās, paskatieties, kā viņi izskatās tā kožvena. Tā kā tāda sakožļāta sastampāta un ielikt atpakaļ paciņā. Apmēram šādi izskatās. Laikam grieķiem tas ir diezgan normāli. Pakožļā, iemet atpakaļ un pakožļā kā cits. Nokot gabaliņu vienkārši. Nu smars, oh my god, viņi smaržo. Viņi smird pretī. Nē, viņi nav garši. Viņi izskatās kaut kāds grieķis būtu, viņi ar... Viņi nav garši, viņi garšo tā kā plastilīns. Garšo arī tāpat? Pagaršo. Vā! Pagaršo pusi. Fui! O! Ivo, kas tas tāds ir? Ivo! Baznīcu atver! Pēc kaut kādu, pēc netīras peļķis, es nezinu pēc kā. Oh my god, yeah! Evo, man vajag kaut kādu čipsīti uzgraust. Nu ko? Nu ko? Nu labi, mīļie skatītāji, mēs esam visu notestējuši. Paldies tev liels, Ivo, ka tā tad mums šķiet. Jā, paldies tiešām. Viss garšā, vienīgi es tā košļa. Elzbetas brāls tiešām mums sagādāja tādu foršu dāvanību. Vienīgā tā košļa, es nezinu. Jā, košļa nebija laba. Nu, tās kafijas pupiņas arī, nu tā, jā. Bet, nu, šie želē konfektītes noteikti, ka ir labas, bet, nu, ne tik daudz, jā. Tāpēc viņi vasals 5 paciņas. Jā, bet paldies, Ivo, kad atvieti mums visu. Jā, tiešām Ivo, milzīgs paldiesiņš, jā. Jā, varbūt, nu tad nākamreiz, kad mēs brauksimies, vedīsim viņam atkal. Jā. Mīļie skatītāji, paldies, ka noskatījāties. Obligāti iespiežam laika podziņas, vai ne, Michael? Michael, puisīt, jā, iespiež laikciņš, vai ne, Dēlī? Laiciņš, tu uzspiedīsi laiciņu. Man ir mans puisīt. Noteikti iečekojot man kanālu. Ā, un obligāti iečekojot Elzbetas kanālu. Links ir aprakstā, ir tieši nesen vakardien iznāca jauns video viņai, tāpēc iet un apskatieties. Labi, mīļie skatītāji, bučus visiem un lai jums veicās. Tā! Šo var redzēt tikai un vienīgi Uldans TV kanālā.